Tātad problēma ir tāda, cirkulācijas sūknis, viņam nodega elektronika, mikroshēma nodegusi, noņēma jau nost, un doma ir tāda, noņem šo cirkulācijas sūkni, jo tādu es arī vairs tagad laikam pat nevaru nopirkt, katrā gadījumā viņš ir diezgan neekonomisks, 39 līdz 80 vati. Problēma ir tāda, ka šitie te, tās vietas, ar ko viņš, kur viņš krūvējās klāt, viņas arī jau piecepušās un tos ņemt nost, diezgan sarežģīt šajā vietā. Tāpēc doma ir tāda, skrūvēšu šitos te nost un es nopirku citu cirkulācijas sūkni, šitādu te cirkulācijas sūknīti, kas ir daudz ekonomiskāks un doma šitam ir noskrūvēt nost un uzlikt tā vietā. Nu tad skrūvēšu vaļā, redzēs, kā tas man izdosies. Ko tātad noskrūvēja nost veco, tad, nu, pirmkārtām pa vienai skrūvītē jāskrūvē vaļā uzreiz viss, ne, lai varbūt nesalaužu korpusu, tīri labs, jā, izslaucīšu te visu, notīrīšu. Nu, re, tātad noskrūvēju, atskrūvēju vaļā sūknīti cirkulācijas sūkni, jauno cirkulācijas sūkni, un tad mēģināšu vecajā vietā likt virsū šo cirkulācijas sūkni. Nu ko, sūknītis ir pareizajā vietā, tagad pamēģināšu piepildīt ar šķidrumiņu visu sistēmu, un tad palaidīšu, pastīšos, kā strādā, vai kaut kur netek garām, vai kaut kur nav kaut kāda nosūce. Un tad jau, ja viss būs forši, tad aiziet uz priekšu. Nu ko, izskatās, ka pumps ir palaidies, visi kārtībā, mazliet jāatgaiso vēl sistēmu, un būs labi. Tā kā to var izdarīt. Diezgan ātrā laikā.